Tām, ka zeme Rīgā, Daugavas krastmalā, Andrejsalas apkārtnē pašlaik ir degradēta un pašvaldības interesēs būtu svarīgi to attīstīt, piekrīt gan Rīgas pašvaldības vadība, gan Ainārs Šlesers, ar kura ģimene saistītam uzņēmumam tā daļai pieder. Par šīs vietas attīstīšanu ar Andrejsalas attīstītāju un investoru kompāniju Eagle Hills Rīgas pašvaldība noslēgusi divus memorandus, kas paredz sadarbību. No domas puses tas nozīmētu atbalstīt projekta īstenošanu, piemēram, kādus procesus projekta virzībā pātrinot. Viņš nekādā veidā neparedz, ka pilsēta uzņemās kaut kādu materiālu atbildību par kaut kādas infrastruktūras izbūvēšanu. Tagad Rīgas mērs norāda, ka no memorandiem varētu vienpusēji atkāpties vismaz trīs iemeslu dēļ. Mums tika prezentēta pirms memoranda parakstīšanas viena vīzija, ja, nu, kura diezgan būtiski atšķirās no tā, ko mēs tagad publiskā telpā redzam, kas tika tikko pagājušajā nedēļā prezentēta. Normāli, ja teiksim, tāds sadarbības šāds memorands noslēgs, tomēr, ka abas puses vien otru informē. Mērs norāda, ka arī prezentētā apbūves intensitāte un ēku augstums pirmšķietami tomēr neatbilst spēkā esošajam teritorijas plānojumam. Savukārt ar pašvaldību nesaskaņotu uzrakstu izvietošanu Andrejostā Rīgas mērs nosauc par attieksmi, visatļautības sajūtu. Pašvaldības apsvērums atkāpties no iepriekš parakstītā memoranda kritizē Ainārs Šlesers, kurš uzsver, ka investora Eagle Hills vadītājs Mohameds Ali Alabars esot gatavs projektā Rīga Waterfront ieguldīt 3 miljardus eiro. Kaut kādi idioti Rīgā uzskata, ka viņi ir gudrāki par pasaules līmeņa investoriem. Tas ir tāpatās, ka kāds cilvēks, kurš māk ieslēgt un izslēgt datoru, teiktu, ka Bills Gates ir idiots. Cilvēki, kas būvē pilsētas citās pasaules valstīs, viņi zina, kā to darīt. Protams, tas, kas attiecās uz katras ēkas saskaņošanu, tas notiks likuma paredzētā kārtībā. Piebildīšu, ka kolēģi no raidījuma de facto izpētījuši, ka Rīga Waterfront plānots atjaunot faktiski iznīkušo uzturēšanās atļauju tirdzniecību. Ar iespēju kļūt par Latvijas un Eiropas Savienības rezidentiem potenciālie dzīvokļu pircēji tiek vilināti gan projekta mājaslapā, gan ziņu portālos Arābu valstīs, gan sociālajos tīklos. Zandozo Baloda, Māris Jurgensons un Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.